mēs ejam prom no šīs noteikumos balstītās pieejas, kur varbūt ir daudz vienkāršāk izsakot līdz kaut kādiem jautājumiem, nu tikai paskatoties, ir vai nav dokuments, ir vai nav, tur pieņemsim papīrs, mēs ejam uz riskos balstīt pieeju. Tas nav tik vienkāršs process, jo, protams, lai tu izveidot šo riskos balstītu pieeju, tev pirmkārt riski ir jāsaprot, otrkārt riski ir jāiemācās novērtēt, un treškārt, protams, ir jāveic arī darbs ar klientu segmentēšanu, jo tas paredz jau noteikti tādu diferenciētu sistēmu, kur klientiem ar zemāku risku, kā piemēram ministrs minēja arī, piemēram, pamatkontus, ir vieni nosacījumi, un klientiem varbūt ar augstāku risku, nu pieņemsim, tas ir eksportējošs uzņēmums, kas tur vēl attiecīgi eksportē uz trešās pasaules valstīm, un tālāk ir citi nosacījumi. Līdz ar to es gribētu teikt, ka nē, mēs neesam vēl sasnieguši to ideālo brīdi, kad es varētu tiešām teikt, ka viss ir labi. Mēs tikai mācāmies, mēs strādājam pie šiem jautājumiem. Mēs arī ļoti intensīvi visu vasaru, jāsaka, pavadījām kopā ar Finanšu kapitāla tirgus komisiju, strādājot pie rokas grāmatas, mēģinot abām pusēm saprast, apzināt tiešām tos problēmu jautājumus un vienoties par izpratni, kā tad uz šīm lietām jāskatās. Un jāsaka, ka tas ir ļoti, teiksim, tāds apusējs process, to nevar izdarīt neviena valsts, pieņemsim, vai viens uzraugs, ne arī pašas bankas, jo tas ir principā kaut kādā mērā arī tāds secīgs process. Mēs vienojamies, kāda ir šie spēles noteikumi, mēs vienojamies, kā mēs raugāmies uz šīm lietām, un bankas tomēr iet vienu solīti pa priekšu, jo mēs piemērojam šos nosacījumus. Un pēc tam atnāk uzraugs un tad pasaka, vai bija pareizi vai bija nepareizi. Un tāpēc šajā punktā jāsaka, daudzos gadījumos arī varbūt ir vēl tāda papildu piesardzība, jo visi mēs atceramies, pieņemsim, viens vai otrs nosacījums arī neslēpšu, nu, mūsu biedri ir saņēmuši arī viens un otrs sodus par konkrētām kļūdām. Un tāpēc, lai šī jaunā sistēma iegūtu jau, teiksim, tiešām šo te savu ietvaru un tiktu pilnvērtīgi pielietot, ir jāpaiet kādam laikam, vienkārši, kamēr mēs iemācamies un horizontāli saprotam, kā mēs varam lietot šo sistēmu. Sākšu, nu, droši vien, ka nevar noliekt, ka banka sektors ir izgājuši lielo transformāciju, nu, jau kāds pēdējos 5 gadus, un protams, ka viņš ir rezultējies risku mazinošanās aktivitātēs, kas, protams, ir arī skārušas, kā lai saka, nu, atsevišķas, teiksim, uzņēmums un arī privātpersonas un tā. Bet es domāju, ka pāris lietas gribu šeit pateikt. Viena lieta ir tas, ka es ļoti gribētu ticēt, kad esam palīdzējuši vidam iekasēt vairāk nodokļus, ja? Tas ir viens, ko es gribētu teikt. Otrs ir tas, kad es domāju, ka daudzi uzņēmēji ir sapratuši, ko agrāk varēja un vairāk nevar un maina savu uzvedību. Un trešais, es domāju, ka nu, problēma nav arī ar tiem, kuri uzvedība nemainās. Ja? Nu, tad tie ir savā ziņā, es viņu sauktu noziedzniekiem, ne viņi apiet nodokļus un tais schēmas. Nu, tad arī, kā lai saka, lai viņi apkalpojās kaut kur citur, nevis Latvijas bankās. Bet ir pāris problēmas, kuras ir vēl klātesošas, un es nenoliešu, ka viņas ir. Viena lieta ir tāda, ka skaidrs, ka mums ir pa pienākumu ir uzlikts pārbaudīt neierastas, teiksim, vai ārpus ikdienas rutīnas, teiksim, darījumus, un veids, kā mēs to daram, mēs ieliekam šo paziņojumu internetu bankā, lai klients izlasa un klienti nelasa. Ja, un mums ir noteikts termiņš, kurā mums jābeidz šī padziļinātā izpēte, un ja klients nav izlasījis un attiecīgi nav sniedzis dokumentus, un mēs viņu nevaram sazvanīt un sasniegt, kas arī kādreiz tā ir, līdz ar to mums, kā lai saka, kādreiz nākās pieņemt lēmumus, kurus droši vien varētu, teiksim, nepielemt. Nu, otra lieta ir tāda, ka mums ir arī, nu, diezgan bieži tā, ka klientam aizsūt šo pieprasījumu, viņš apzināti tā saustraucās, uzreiz atnāk pats aizver kontu, ciet, nu, saprot, ka varbūt, nu, varbūt nav viss bijis perfekti, bet nu atnāk aizver ciet un pēc tam, nu, jā, viņam konts nav, nu, kā viņi atvērt apakaļ. Un trešā, varbūt, kur ir varbūt viss tāda varbūt sāpīgākā joma, protams, kad nu, vismaz mūsu banka un izmēs Skandināvu bankas vērtē nu, to uzņēmēju saikni ar valstīm, kurās viņi strādā. Priekš Svedbankas tie ir 4 mājas tirgi, tā ir Baltijas valsts un Zviedrija, un skaidrs, ka mūsu riska profilā neietilpst apkalpot uzņēmums, kuri ārpus, strādā ārpus mājas tirgiem. Un šeit ir tā varbūt tā diskusija, nu, ja tu teiksim, esi Latvijā pilnīgi izveidots uzņēmums, ja tev visa grāmatvedība un vadītājs, bet tu iepērci, teiksim, naftas produktus kaut kur, es nezinu, Krievijā un tirgo viņus austrumos, bet tava visa, kā liekas, administratīvā funkcija ir šeit, tad jautājums, cik tas ir daudz, teiksim, nu, Latvijas nu, uzņēmums vai tā darbība, cik daudz ir saistīta ar Latviju. Un te ir jautājums par riska profilu, kuru bankas apkalpo. Bet kopsumā es gribu teikt, ka mēs šajā procesā
esam ilgi, un es gribētu teikt, ka nu, šī lielā sāpe ir aiz muguras. Nu, es gribētu teikt, ka tomēr mēs ejam jau uz daudz saprātīgāk. Lielās tīrīšanas ir veiktas, un izmaiņas klientu uzvedībā arī notikušas. Es gribētu teikt, ka šī sāpe mums vienkārši ir jāatstāja aiz mugurē. Nu, es piekritīšu, ka ir izdarīts ļoti liels darbs, un tai skaitā arī no FKTK puses, principā, ir samara nu, tāda varbūt attieksmes maiņa. Attiecību uz to, ka tai pieeja jābūt nevis tur pilnīgi formāli tagad attiecību pret bankam, es domāju, bet vairāk uz risku bazētai. Un, bet man liekas, ka jāpaiet vēl zināmam laikam, jā, kamēr nu, tas viss izmaiņas, kas ir notikušas, viņas nu, nosēžas. Jā. Gan banku iekšējās procedūras un attieksme pret kaut kādiem konkrētiem tur klientu tipoloģiem vai klientu tipiem. No regulātora puses arī nu, jāpaiet zināmam laikam, lai teiksim, tas ekspektācijas nu, sadarbība ar bankam tiktu līdz galam saprastas un lai bankas varētu tur nu, pilnībā likvidēt to risku, ka pēc tam atnāks regulātors un pateiks, ka kaut kas netiek darīts pareizi. Ja. Manā vērtējumā nu, paies vismaz gads, divi, kamēr mēs nu, nonāksim līdz tādīs. Un arī pēdējais, protams, jautājums ir par to, lai uzņēmēji paši tie klienti saprot, ko nu viņiem īsti grib. Un man liekas, arī šajā jomā nu, notiek pakapiniskas pārmaiņas, bet nu, tas viss vēl prasīja zinām laiku. Ja. Un tāpēc nu, tādas nu, pateikt, ka mēs nu, pēc mēneša vai tur līdz gada beigām viss sakārtosies un šis jautājums aizies no dienas kārtības, un, manuprāt, mēs nevaram. Un mēs ļoti skatāmies zaļā virzienā, un ja runājam par kreditēšanu, tad tas, ko mēs noteikti arī sagaidītu no kreditētājiem, ka jo zaļāku investīciju mēs veicam, jo iespējams zemāk ir arī mūsu procentu likme. Tas būtu tas, kā mēs redzētu atbalstu arī no finanšu sektora šajā jautājumā. Un, protams, ļoti svarīgs ir arī valsts atbalsts, vai šobrīd valstiski ir kaut kāda programma, kas palīdzētu uzņēmējiem finansēt tādus ilgtspējīgus pasākumus. Un īsti Latvijā mēs to neredzam, un nav tāda programma, ko mēs varētu arī ieteikt citiem.